Re, viss ēters ir te! Es domāju, visi šajā procesā iesaistītie ir pamanījuši, ka šodien ir jau zināms nobīdes laikā. Tas tādēļ, ka prezidenta runa krietni ieilga. Tajā bija tiešām daudz gan kritikas aizējošajai Saeimai, gan arī uzstādījumu jaunajai. Un mēs no tiem, un tas jau nav paša sākuma, ir bijis prezidenta uzstādījums. Ir valsts ekonomiskās attīstības tempā jānoķer, ja iespējams jāapdzen mūsu Baltijas kaimiņi. Redzat intelektuālo un visa cita veida kapacitāti šajā Saeimā, lai uz šo mērķi nu vismaz tā tiektos? Nu, šur un tur jau tas parādās. Ir kaut kādi grūti to pateikt, vai tur ir vienotības, kura ir tomēr lielākā frakcija, tās kapacitātes jau nav ļoti daudz mainījušās. Un kāda viņa tur ir, tāda ir. Tas jautājums ir, vai viņa spēs varbūt piesaistīt un mobilizēt. Ja? Pīlēna grupa ļoti cer, ka viņiem ir kaut kāda tā zelta atslēdziņa vai tā burvi nūjiņa, ar kuru viņi varētu šo intelektuālo kapacitāti piesaistīt. Lai gan tas, ko viņi ir teikuši līdz šim, nu, tur īsti nav skaidrs, kā tad tieši viņi to izdarīs un kas būs tie cilvēki, kas to spēs izdarīt. Ņemot vērā to, ka mums tomēr uz sociālajām zinātnēm nevelk pēdējā laikā, man ir bail domāt, ka tur nu, tomēr nebūs no kurienes pasmelties. Nu, mēs dzirdam, ka tur ir domnīcas ar ļoti aizņemtām WhatsApp grupām. Jā. Ne, nu jā, ja mēs skatāmies individu līmenī, tā kā jau mēs runājām, divas trešdaļas jauni cilvēki, mēs par viņiem neko nezinām, jā, tā ka tur var būt arī patīkam pārsteigumu, varbūt arī ļoti nepatīkam pārsteigumu. Bet man šķiet tā galvenā lieta, tas ir, vai šie deputāti, cik lielā mērā viņi sapratīs, ka viņi nemaz nav tik gudri. Jo tā centrālā problēma, vismaz man šķiet saistībā ar iepriekšējiem parlamentiem, ir bijis tāda, ka tos cilvēks ievēla, un viņi saprot, ja reiz mēs esam ievēlēti, tad jau mēs esam tās 100 gudrākās galvas. Un ja mēs esam gudrākās galvas, tad automātiski tie citi ir negudri. Ja? Es to tā ļoti vienkārši izstāstu, bet tā problēma, ko es esmu daudzkārtīgi sadzirdējis publiskajā telpā, ko saka sociālie partneri. Un ja mēs ņemam pēdējo parlamentu, šo pēdējo valdību, jā, tas sociālajie partneri burtiski saka, klau, tik liela neieklausīšanās mūsos, kāda ir bijusi pēdējos 4 gados, nav bijusi nekad iepriekš atjaunotajā Latvijas republikā. Citiem vārdiem sociālajie partneri. Un te ļoti svarīgi, tur ir ekspertīze, viņi pārstāv tomēr kaut kādas noteiktas iedzīvotāju, uzņēmēju grupas. Viņi saka, mūs pilnībā vispār neņem viņa galvā. Ja? Paši dara, kas viņiem ienāk prātā. Un tomēr šķiet tā galvenā lieta varbūt ir netik daudz, cik gudrs, cik augsts intelekts, cik katram atsevišķam deputātam, bet tas, ka viņi spētu saprast, ka klau, šeit Latvijā ir cilvēki, kuri tomēr ir kompetenti vienā, otrā, trešajā jomā, un tad ieklausītos šajos cilvēkos, ņemtu viņus vērā un respektētu. Nu, tas ir, protams, arī vadības jautājums. Vadība, kā mēs skatāmies, visticamāk saglabāsies tā pati vai tāda pati. To mēs redzēsim. Viens no klupšanas akmeņiem, tātad neieklausīšanās nu, tajos, kur vismaz savā nozarē ir gudrāk un spējīgāk. Kāda vēl varētu būt potenciāli tiešām klupšanas akmeņi šai Saeimā, ja mēs skatāmies uz to sastāvu arī no tādas savstarpējās attiecību dinamikas jautājumu? Nu, protams, tur ir jautājums, ir kā spēs sadzīvot kopā koalīcijas partneri, kuri nu, tā izskatās, ka tāda ļoti, ļoti liela mīlestība viņiem savā starpā nav. Tas ir viena lieta. Otrs, es tā ļoti neesmu pārliecināts par to, ka viss ir atkarīgs tikai no tā, cik viņi savā starpā noslēgs labu koalīcijas vienošanos. Bet kas notiks pārējā Saeimā un vai tur nenotiks arī koalīcijas vidū nenotiks kaut kāda iekšēja šķelšanās, pārgrupēšanās par labu kaut kam citam, kas varētu nozīmēt to, ka tur tā stabilitāte tomēr nebūs tik liela, kā ir. Bet to mēs arī redzēsim laika gaitā. Jā, nu tur katrā ziņā iepriekšējā Saeimā mums ļoti plašs spektra pieredze ir rādījis šajā laukā, bet man šokar jāsaka šorīt, protams, es zināju, ka es sajaukšu. Jāsaka jums paldies par sarunu, paldies un pievienojamies moderē.